Trakais terminālis ir starp tiem Rīgas brīvostā strādājošiem uzņēmumiem, kur vienmēr valda pamatīga rosība. 2000. Gadu sākumā darbs uzsākts ar domu balstīt biznesu uz koksnes kravām, taču tagad to var droši saukt par universālu termināli, kur krauj visdažādākās kravas. Šī joma speciālistu valodā sauktā kravu diversifikācija uzņēmumam nodrošina gan stabilu izaugsmi, gan pārliecību par nākotni. Praktiski kaut, man liekas, ka 11 pozīcijas dažādas, ko mēs kraujam no kravām, līdz ar to mēs salīdzinoši varētu tā teikt, ka diezgan mierīgi gulēt pa nakti. Uzņēmums stabili aug pat par spīti turbulencei, kas pēdējos gadus pārņēmusi tranzīta biznesu. Mums pēc pagājušo gadu ir neliels, bet tomēr pieaugums. Pagājušajā gadā arī bija pieaugums pret aizpagājušo gadu. Ir tāda izaugsme, jā, kaut kādu 5-7% robežās. Šobrīd te tiek izkrauts kuģis ar rūdu no Dienvidāfrikas. Rūda nav starp tām kravām, kas Rīgas brīvostas portfelī ieņemtu līderu pozīcijas, taču tās apjomi ar katru gadu pieaug. Šī krava tālāk dosies vagonos uz kādu no Krievijas metalurģijas uzņēmumiem. Mēs to sakrojam vagonos, un šī krava iet uz Krieviju, uz metalurģijas kombinātiem, kur ražo gan ferosakausējumus, un tālāk šos ferosakausējumus jau pievieno pie metāla ražošanas, lai uzlabotu metāla kvalitāti. Tepat blakus vagonos krauj fosforītu, samaltu iezi, ko izmanto minerālu mēslu ražošanā. Šobrīd vagonus krauj uz vienīgā termināla sliežu ceļa, taču jau pavisam drīz tam būs dvīņu brālis. Kais Tormelā investējis 600 000 eiro jaunu sliežu ceļu izbūvē. Ar esošo nu ir par maz. Turklāt pieaug arī klientu prasības pēc precizitātes, tādēļ jaunais sliežu ceļš būs aprīkots ar mērierīcēm. Mēs uz šī dzelzceļa atzera otrā, kas iet blakus tam atzeram, kas jau ir izbūvēts piestātnē, mēs arī liekam dzelzceļa svarus, lai vienkārši pātrinātu vagonu iekraušanas ātrumu un attiecīgi arī kravas daudzumu. Jā, mums pa nākošo gadu it kā tie līgumi ir praktiski noslēgti un gatavi. Mēs tos apjomus apmēram zinām, un lai mēs svētu šos te apjomus apstrādāt, tad mums ir vajadzīgs otrs dzelzceļa atzars. Investēts tiek nevien dzelzceļa pievedceļos, bet arī mūsdienīgās kraušanas tehnoloģijās. Tie ieguldīti miljoniem eiro, tostarp mūsdienīgos celtņos. Tas ir viens no, nevis viens no, bet vienīgais šāda tipa krāns Baltijas valstu ostās. Ļoti liels hidrauliskais krāns, bet ar elektropiedziņu. Ļoti augsts kraušanas ātrums. Kopš Kais Terminālu uzņēmuma dibināšanas te attīstībā investēti ap 30 miljoniem eiro. Ik gadu te pārkrauj ap 2 miljoniem tonu kravu. Jaunas attīstības iespējas uzņēmumu pavar arī Rīgas brīvostas šovasar realizētie kuģošanas kanāla padziļināšanas darbi. Atzīstam to, ko osta dara, un tas ļauj ienākt lielākiem kuģiem. Ja? Agrāk runāja tikai par Handy Maxiem, pēc tam bija jau Panamax, ja? Tagad jau iet runa par nopietnākiem kuģiem. Pēc kuģošanas kanāla padziļināšanas darbiem Rīgas osti ir spējīgi uzņemt Afromax un Baby Cape tipa kuģus ar garumu virs 250 metriem un kraunasību līdz pat 120 000 tonu. Šāda veida investīcijas pavar jaunas iespējas ostas uzņēmumiem, padarot tos daudz pievilcīgākus potenciālo klientu acīs. Šīs 23 metru augstais un vairāk nekā 2 kilometru garais putekļu žogs Krievsalas terminālī ir iemesls, kādēļ Rīgas brīvostas pārvalde saņēmusi prestižo balvu Energy Globe National Award. Kodolgi ir par inovatīvu risinājumu vides aizsardzībā. Fonds Energy Globe International izvērtējis vairāk nekā 2000 dažādu iniciatīvu no 187 valstīm. Konkurence bija vairāk nekā sīva, tāpēc izpelnīties šādu starptautisku atzinību ir vairāk nekā patīkami, saņemot balvu atzina Rīgas brīvostas valdes priekšsēdētājs Viestrus Zeps un pārvalnieks Ansis Zeltiņš. Jāatzīmē, ka vējžogs nav vienīgā konstrukcija Krievsalas terminālī, kuras mērķis ir līdz minimumam samazināt pārkraušanas darbu ietekmi uz apkārtējo vidi. To nodrošina arī sarežģīta konvejeru sistēma un mūsdienīgas kraušanas tehnoloģijas.